Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš norāda, ka militārās mācības NAMES 2018, kas sāks šodien, būs noslēgums pēdējo 4 gadu mācību ciklam. Viens no svarīgākajiem uzdevumiem – pārbaudīt ne tikai bruņoto spēku kaujas gatavību, bet arī sadarbību ar policiju un robežsardzi. Plašāk Māra Klūgas sižetā. Mācības NAMES 2018 ir iespēja bruņotajiem spēkiem pārbaudīt pēdējo gadu laikā attīstītās kaujas spējas. Starts mācībām tika dots šodien 2012. Iesākumā ir noziņo par mācību gatavību, un tad atbilstoši scenārijām tiek izspēlēts, kad ir sāsinājums, tā ir tā saucamā hibrīda fāze, un vienības sāk paaugstināt savu gatavību un izvirzīties uz savu vietu uzdevumu veikšanai. Komandieris stāsta, ka vienas kulminācijas mācībām nebūs. Tomēr viens no galvenajiem vingrinājumiem būs piektdien – spontānu nemieru likvidēšana Valmierā un Jēkabpilī, kur vadošo lomu ieņems valsts policija. Noteikti tā kā sankcionēt tā kā atļauti pikets un sapulces, bet nu, tad attiecīgi pulcēšanās brīvi izmanto personas, kas ir tendētas uz valsts varas sagrābšanu, tā kā ieskaitot ar ieroču pielietošanu, un tad notiek šīs situācijas eskalācija, tad īsumā par to scenāriju, uz kuru mēs arī pēc tam reaģējam kopā. Tā kā militāristi pārvietosies ārpus poligoniem, bruņotie spēki aicina iedzīvotājus mācības uztvert ar sapratni. Ādažos vietējie, kas pie karavīru klātbūtnes jau sen pieraduši, par apjomīgajām mācībām neuztraucas. Mums visiem vajag izglītoties un papildus mācīties, tā kā es domāju, arī armīniekiem ir nepieciešams papildināt zināšanas, apgūt kaut ko jaunu. Tā kā es domāju, ka tas ir atbalstām. Nu, armija ir jātīst, kā tu viņi bez mācībām var attīstīties. Bažījāmies, ja šeit kaut kāda tehnika brauks, varbūt mūsu skaisto jauno ceļu sabojās. Vecākiem cilvēkiem varbūt kaut kā neomulīgi, bet nu, tie jaunākie jau neko. Cik bieži jūs vispār šeit dzīvojot izjūtat kādu militāro spēku klātbūtni? Nu, vispār es regulāri izjūtu. Es dzīvoju drusku tuvāk tur, kur gauja, kur tilts, es dzirdu. Redzu visu, ko jūtu, visu laiku jūtu, bet nu, netraucē jau tādā ziņā, jo tu jau saproti, ka tas tā ir. Iedzīvotājiem galvenais traucēklis mācību sakarā būs militāro kolonu pārvietošanās pa autoceļiem. Ārpus poligoniem karavīri izmantos tikai mācību munīciju. Tā rada troksni, taču cilvēku veselību neapdraud. Tomēr gadījumā, ja pēc karavīru vingrinājumiem iedzīvotāji uziet kādus aizdomīgus priekšmetus, tos aiztikt nedrīkst. Māris Klūgi, Ivors Šepickis, Latvijas televīzija.